Var det? Nu ja, ja. Det ska man ha en adress. Tad diemšajā pēcpusdienā jāsaka konferences nosaukums, ir daudz plašāks ekonomikas zinātnes loma sociālās vidas veidošanā un uzņēmēja darbībā. Tad es vairāk pievērsīšos tieši vasaras skolu lomai sociālās vidas veidošanā un uzņēmēja darbībā. Un ar šodien iepriekš dzirdētajiem ziņojumiem jāsaka, tad mans pētījums ir tāds maziņš, lietišķs pētījums un vēl nav arī finišējis. Jo viena daļa, kas saistās ar vasaras skolu kā ar turismu produktu, tas vēl nāks klāt. Bet kāda ir šāds jautājums šodien es jums piedāvāju klausīties? Viens bija amerikāņu profesors, kuru es runāju, un viņš man medināja uz domām tieši par vasaras skolu izpēti un lomu vietas attīstībā. Jo konkurence šajā jomā un piedāvājums vasaras skolu tirgu arī pieauga. Un es domāju, ka vismaz daļa no jums arī kādreiz ir bijuši dalībnieki vasaras skolā. Ja ne nekā dalībnieks, kurš klausās, tad vismaz no runātāja pozīcijas, vismaz es zinu, ka Dzītra noteikti ir bijusi vairākās vasaras skolās. Un iepriekšējā gadā es arī biju trīs vasaras skolās. Un tas ir devis tādu papildus interesi šim te jautājumam. Un arī mana augstskola Vidzemes augstskola jau 16 gadus organizē vasaras skolu. Kas tad ir vasaras skolas? Tātad īsts termiņa, apmēram divas nedēļas, sabrauc studenti no dažādām pasaules malām, no vienas valsts dažādām, kuras zināšanas, bet izglītojas arī par šo te reģionu. Šobrīd termins jau pārauga ne tikai vasaras periodā, kad tiek organizēta šādu pasākumu, bet arī tātad ziemā. Tātad arvien vairāk jau tiek organizēta šādu pasākumu. Piedalās tātad vienu grupu, ko es esmu nodalījusi, tie studenti, kas varbūt vidusskolēni, studenti, doktoranti, nu tās būtu tās populārākās mērķgrupas. Tad ir tie, kas izglīto vada šīs te vasaras skolas, dalās ar savu pieredzi, un bieži vien tie ir arī no nozares pārstāvju praktiķi, un arī administratīvais personāls, kurš tad organizē šo te visu pasākumu. Tad ir kāda konkrēta vieta, kur tas notiek. Es esmu koncentrējusies uz Vidzemes augstskolu šajā gadījumā, un tiek organizēt vairāk izbraukumu tātad reģionā, tiek apmeklētas vairākas vietas. Un daļai to varētu arī saistīt, ka šīs vasaras skolas ir tātad daļa no augstākās izglītības, teiksim, no augstskolas darbības, bet tajā pašā laikā šīs vasaras skolas ir nozīmīga daļa arī vietai, pilsētai, reģionā, jo tādējādi šeit iebrauc cilvēki, un arī tātad bez naudas atstādot citas pievienotās vērtības, tieši vairāk šīs sociālās prasmes, ko paši vasaras skolu dalībnieki novērtē kā ļoti būtisku. Un no turismu viedokļa šeit varētu saistīt, ka vasaras skolas ir tāda maza mikroskopiska daļiņa no darījuma turismu, kas ir tikšanās. Un no otras puses tas ir jaunatnes turismus, jo tie ir vairāk jaunieši, kas tātad apmeklē šīs vasaras skolas. Un parasti tā ir tātad šī saturiskā programma, noteikts temats, un plus, par ko tātad var iegūst, arī iegūst arī kredītu punktus. Un sociālā izziņa mēs iepazīstam konkrēto valsti, reģionu, kultūru, valodu, ja tātad papildus nāk. Un šī sociālā izziņa, es gribu teikt, ir divām pusēm svarīga. Tie, kas ir atbraukuši, un arī vietējiem iedzīvotājiem, tas ļoti būtiski. Un vēl pie šī te, vai no darījuma turismi skatās, ir tā, divi tie galvenie virzieni. Viens, kas tātad galvenēks, tas būtu galvaspilsētas mērogā, kur Rīga piesaista atvāk pasākumus galvenēķi. Savukārt, skatoties no reģiona viedokļa mazākās vietās, pilsētās, tad ir
pats gala mērķis apdzīvotā vieta organizē šos pasākumus un piesaista apmeklētājus. Šīs ir tās pēdējās atziņas tikko 2014. Gada martā arī publicētajā starptautiskajā ziņojumā tieši par šo darījumu turismu pasaulē. Un šeit varētu teikt, ka tā, piemēram, Valmieras situācijā, nu tad Valmiera būtu tas gala mērķis, kas tad veidoši, bet mikroskopis varētu teikt darījumu turismu. Un mana augstskola tātad 16 gadus rīko Baltijas starptautisko vasaras skolu. Un varētu teikt, tik gadu tiek uzdots viens un tas pats jautājums. Vai mums to vajag? Kādēļ mēs to darām? Un tas ir tas galvenais jautājums atrast šos te argumentus pamatot, kādēļ mēs to darām un turpinam vai gluži otrādi. Nē, tas nav vajadzīgs. Par šiem 16 gadiem mums apmeklētāji bijuši, var teikt, jau tuvus 600 studentiem no 64 valstīm. Tātad šajā laikā ir cilvēki uzzinājuši par Latviju, par Valmieru, tātad diezgan plaša geogrāfija. Kas citādi netiek.
Un arī tas ir veids, kā mēs pēdējos gados piesaistam Eiropas Savienības intensīvās programmas, tātad tieši šo te vasaras skolu organizēšanai. Tad par ieguvumiem reģionam. Šī gadījumā reģionu, varētu teikt, es lietoju vārdu reģionu, domājot Valmieru un apkārtu. Jo kas notiek vasaras periodā, pilsētas viesi viena daļa dodas brīvdienās, tātad izbrauc arī no Valmieras, pilsēta kļūst tukšāk. Un šī brīdī tātad iebrauc šeit vasaras skolas dalībnieki. Ja? Tātad veidojās, nu tā kā kaut kāda maza daļa ienāk šajā un pildot šo tad dzīvību pilsētai, kas ir ļoti svarīga. Rīgas mērogā nepamanītu tādus 50 startautisku grupu, bet priekš Valmieras mērogu tas ir ļoti nozīmīgi. Uzreiz ir pilsētā tiek pamanīta, ka šeit ir dzīvība, notiek pasākumi. Tad pie iegūmiem reģionam šita starpkultūra komunikācija, kur vietējie var arī savas valodas prasmes trendēt, sarunāties ar šiem studentiem uz ielas kafēnīcā, koncertā. Un arī šie te studenti veido pasākumus publiski vai kādā ārā kafēnīcā ir koncertu priekšnesumi. Un vēl viena iespēja priekš vietējiem iedzīvotājiem ir uzņemt ģimenēšos studentus. Vienu vakaru pavadīt kopā, gatavot vakariņas un tādējādi arī tātad vairāk uzzināt par šo te valsti. Par ekonomiku. Tie ir stabili ienākumi vietējiem mēģināšanas uzņēmumiem, jo divas nedēļas, trīs reizes dienā brokastis pusdienas vakariņas, un tie ir arī stabili ienākumi transporta uzņēmumiem, jo mēs diezgan daudz organizējam izbraucienus uz apkārtējiem uzņēmumiem apskatīties vietas, un plus vēl izklaidē. Aptauja parādīja, ka katrs students vidēji apmēram dienā iztērē 15 eiro. Tas kopumā sastāda personīgie izdevumi, piemēram, iepriekšējā gadā 7140 eiro šajās divās nedēļās. Vēl tātad ieguvumi, ka mēs nekoncentrējamies tikai Valmierā, bet braucam uz apkārtējām saimniecībām un arī ir sadarbība līdz ar to ar organizācijām un ar viesfaktoriem, kas atkal padara to komunikāciju ciešāk. Nu, tie tā kā tie lielākie ieguvumi. Ilgi domāju par vārdu, kā tad nosaukt. Nu, trūkumus īsti tā kā nevarēju, tad es paliku pie izdevumi augstskolē, kas varbūt tā kā vairāk tās negatīvās puses, par ko tiek domāts, vai mums ir vajadzīga šīta vasaras skola, vai tas ir ieguvums. Tātad tas ir intensīvs darbs vasarā akadēmiskajam personālam. Un tas ir jautājums, vai mēs to vēlamies. Tad vasaras skolas projekta administratīvajiem un saturiskajiem vadītājiem ir noslodze gada garumā. Principā tās nav tikai divas nedēļas vasarā, kad notiek šis pasākums, bet tas ir jāplāno visu gadu. Jā, tie ir finanšu izdevumi, jo jau mēs nodrošinām kvalitatīvu šo vasaras skolu līdz ar to. Tas tātad prasa šos finanšu izdevumus. Un pēdējos trīs gadus mēs esam izmantojuši Eiropas intensīvo šo programmu, kur ir noteikts tātad maksimums, cik daudz mēs varam vienam cilvēkam šos izdevumus tērēt. Un sanāk līdz ar to, kad ir zemes atalgojums šiem cilvēkiem, kas ir iesaistīti pie šīs organizācijas. Tie varētu teikt, ir tie galvenie mīnusi augstskolai tieši tātad saistībā ar personālu, kad ir zemes atalgojums un intensīvs darbs. Un, kā teikt, mums ir vajadzīgi graduēši cilvēki, gudri cilvēki, kas šo te vasaras skolu tātad organizē. Un runājot par Valmieru un par reģionu, es nevarēju atrast un nonākt pie kādiem trūkumiem, neatraudot tādus, varbūt jūs ar saviem jautājumiem varētu rosināt, man vēl domāt, augstskolē vairāk tieši par to kapacitāti, par darbiniekiem, bet reģionam es redzēju tikai ieguvumus.
gan finansiāli uzņēmumiem, tātad no šīs vasaras skolas, gan no šīm sociālā prasmē, bet trūkumus neatrada. Un arī šajā gadā būs divas vasaras skolas vienlaicīgi, arī apmēram būs 50 līdz maksimums 60 dalībniekiem Valmierā. Un labsavilkums, jā, jau es teicu, ka tas ir iegūms tātad Valmierai un apkārtnei, un arī tātad šīs vasaras skolas tātad stiprina augstskolas konkurētspēju, jo sociālajie mediji pēc tam, kur viens otram padot tālāk šo, tas zinu, ka šī ir man lieliskākā vasara, ko es esmu pavadījis, tā ir laba reklāma, lai arī izvēlētos braukt pēc tam studēt, piemēram, Erasmus studijās. Un tas būtiskākais jautājums ir tieši par šo budžeta veidošanu, jo, ja mēs gribam piedāvāt augstu kvalitāti, tas arī tātad sastāv ar izmaksas. Un tātad vasaras skolas manā skatījumā ļoti īpašu ieguldījumu mazāku apdzīvot vietu attīstībā, jo tur tas ir pamanāts. Varētu teikt, ka ir tāds desants, 50 dažādu tautību no dažādām pasaules malām cilvēki uzturās, un tad es dodu savu ieguldījumu. Jā, tas ir īstumā viss, un kā es teicu, vairāk tieši tāda teorija par vasaras skolu, kā tāda turismu daļa, tas vēl ir turpinājumā, par to es papildināšu un pēc mēneša Portugālē stāstīšu. Tā, paldies! Es par ziņojumu ceru, ka šeit gan būs jautājumi, diskusijas, komentāri, labu vēlējumu, varbūt kādu pieredzi no citām skolām. Lūdzu, savērt. Man vienkārši tāds komentārs un varbūt tās priekšlikums, kad atim redzot, mēs visi zinām par atalgojumu problēmām un par to, kāda mums ir tā situācija. Bet varbūt, kad ir vērts iesaistīt tos uzņēmumus, nu, ar ko jūs tur sadarbojaties, un kam ir tas labums no tā, kad jums tās skolas tur tiek organizētas, un lai tad viņi arī jūs atbalsta, nu, veidot kaut kādu fondu vai nu, kaut kā tā. Nu, tas varētu būt kaut kāds variants. Jā, sadarbība ar uzņēmumiem mums ir, un to mēs izmantojam, jo praktiski tie ir tādi papildus, tādas piešprices pie tā budžeta, kas veidojās apmeklējot uz vietas. Bet šeit arī jāskatās ir no tādas puses, kad uzņēmējs ir uzņēmējs, un viņam ir jābūst peļņa un kaut kāda veida samazinājums, vai, piemēram, apskatas ekskursija bez maksas, varbūt tajā gadījumā, ja mēs tātad izstrādājam pretī viņiem kādu konkrētu ideju, piedāvājumu konsultāciju, jo mēs arī esam pārunājuši, ja, ka augstskola arī nevar uzņēmējas tikai dempingot, ja. Mums ir jābūt. Nē, nu, kaut kādu peļņas daļu, viņu peļņas daļu novirzīt jums? Tādās, ja es domāju. Pie tā mēs strādājam, jo iepriekšējā gadā, piemēram, bija Valmieras pilsētas svēta, un viens programmas saturs bija tieši par pasākumu organizēšanu. Un tad studenti arī šīs vasaras skolas laikā veica novērtējumu, veica anketēšanu, kas bija konkrēts izdarīts darbs un rezultāts, piemēram, pilsētai novērtēt, kā ir izdevušies šie svētki, viņi organizēja arī nelielus pasākumus tieši, nu, tagad ir to piedas, jā. Tā ir okay, kaut kāds jautājums, komentārs? Vēl es nepateicu, ka šī gadā viena dalībnieka, tātad dalības maksa, kurš, piemēram, nepieskatās vai nesaņem stipendiju, bet pats tātad maksā, tie ir 700 eiro divām nedēļām, nu, un, protams, vēl plus nāk ceļa izdevumi, lidojuma biļeti, tā ir nacionālā avio kompānija, tad vēl vienlāks ir tā kā, nu, tāds tas ieguldījums, jā. Vai, kolēģi, nejautājas izmantoši iestādību, tā ir to kapacitāti, jūs teicāt, ka no 50 līdz 60 tātad šie dalībnieki būs, cik būtu tas mazākais, cik varētu būt vasaras skolā, lai atmaksātos? Par šiem gadiem 16 jau tomēr tā pieredze ir uzkrājusies. Situācija
situācija ir mainījusies, jo sākotnēji vasaras skolas tika veidotas bez šīta Eiropas intensīvās programmas finansējuma. Un tad praktiski bija daudz dziļākas tās diskusijas, vai mums vajag, jo nācās ieguldīt tos te savus līdzekļus. Jo arī studenti nav gatavi tik augstas maksas maksāt, bet šobrīd, kad ir vēl šis te Eiropas Savienības finansējums, ja mēs uzrakstām veiksmīgu projektu, tad mēs cenšamies, lai mums būtu tātad budžets par nulli ieņēmumu un izdevumi, jā. Bet no 20 cilvēku tas ir minimums, jā, lai arī būtu interesanti. Ir vēl jautājums. Jā. Jā, es te gribēju tikai pastāstīt. Jūs jau prasījāt taisni, kāda tad varētu būt mīnusi šim pasākumam. Un jūs arī pati pieminējāt to atslēgu vārdu – desants, vai ne? Multikulturālais desants. Un, ja mēs paskatāmies uz Angliju, kas ir ļoti multikulturāla vide, es tur, piemēram, dažus gadus dzīvoju, ka es biju bērns, un man arī ļoti patīk šī multikulturālā vide, un aizgrābjoši tas ir iedvesmojoši. Bet, ja paskatāmies tagad, tad ir diezgan bēdīgs skats. Kas bija pirms 25 gadiem kā iedvesmojoša kultūra vidas, kamēr vēl Angļi paši bija kulturālisti priecīgi, tad bija ļoti skaisti. Bet tagad paši Angļi ir ļoti nelaimīgi, jo viņa kultūra vienkārši ir pazudusi. Ja? Un vajadzētu noteikti pierakstīt to, ka, protams, arī tie paši senlatvieši, kas tur dzīvo, noteikti arī jūtās bēdīgi, ka multikulturāļiem ir daudz vairāk līdzekļi, it kā viņi tādi visi priecīgāk. Un kāds tam visam varbūt seks, un mēģināt balansēt to, lai arī paši pamatiedzīvotāji kļūtu varenāki un turīgāki, lai izdodas turībai. Jā, nu Valmija ir 26 tūkstoši iedzīvotāji, un tad tie 50, man liekas, tas draudus nerada. Paldies par šo veiksmu stāstu, un īpaši paldies, ka jūsu augstskola nekad nav lievusi padomu arī citiem, kā labāk organizēt, kā labāk plānot šos pasākumus, un ceru, ka tā sadarbība arī turpināsies. Ir kāds? Līdzinājie ziņojumi visi bija no asociācijas biedriem. Nu kā pēdējo es aicinu to, kas vēl nav asociācijas biedri, šodien viesis nedus ar Tamāru Grizānu, arī Latviju ekonomikas zinātņu doktoru, kultūra vēsturiskiem pakiem no reģiona ekonomikas balsts. Es atvainojos, ka mums vēl ir paļaujumi. Tom, kas notikās.